Festivāls, ja ņemt tādā mērogu ziņā, tas ir Eiropā lielākais un viens no arī pasaulē lielākajiem, kas tieši koncentrējas uz šiem nu, kvalitatīviem seriāliem, kas ir nu, seriālu sērijās apmēram līdz 6 līdz 8 sērijām, kas nav tāds ziepens. Mums tur konkurence bija milzīga. Nu, tur ir seriāli, kuri ir producēti no Netflixa, kuri ir producēti no Disneya, un tur ir ļoti, ļoti augstas raudzes seriāli ar lieliem aktieriem, lieliem režisoriem un ar lieliem budžetiem. Seriāls iegūt divas balvas. Viena balva ir Kārlim Avotam, kā labākais aktieris. Tieši tajā mūsu sadaļā Panorama International Competition un otra balva ir skatītāja balva. Un tā arī tika pasniegta kā pati ceremonijā kā noslēdzošā balva un arī festivāla direktors teica, ka tā ir tā kā galvenā balva, jo tas ir tieši skatītājs, ir lēmis, kurš seriāls iegūst to. Un tā konkurence tur bija, nu, visi. Kopumā festivālā bija 50 seriāli, nu, un tad šo 50 seriālu konkurencē Padomju džinsi uzvarēja. Un visvairāk jau tas prieks ir par to, ka viņi jau tur Francijā nezina, kas tas par puisi, tāds Kārlis Arnolds Avots, un viņi vērtē pēc tā mana darba, pēc tās manas lomas, ārpus jebkāda tāda nu, personiskā konteksta, un līdz ar to tas protams, ir vienkārši paskaņa sajūta. Tas neticam, man liekas, neviens negaidīja, ka mēs tā uzspēsimies gaisā, bet tie mazliet atskatās uz to projektu, cik pašaizliedzīgi visi komanda, visi Padomju džinsi komanda strādāja ar kādu mīlestību un deksmi, tas pat sāk šis likums sakarīgi, tāpēc es ārkārtīgi priecājos, jo manuprāt, seriāls ir izdevies patiesi lielisks.